Mēs vēlamies tevi iedvesmot, sākt savu jaunā gada apņemšanos. Latvijas televīzijas sporta nodaļa uzsāk jaunu ciklu Tautas sports. Galvenā apņemšanās bija svari. Es uzkāpu par svariem, sapratu, ka vecīti visi kārtībā, jāsāk kaut kas darīt. Sporta zālēs tagad laikam jāpierakstās, ir tāpēc, ka nu, visi tagad ir apņēmušies pēkšņi strādāt pie savas veselīgās figūras un lai labi izskatītos stāvot pie spoguļa. Apņemšana ir apņemšanās, un tas ir, nu, tomēr, ja tu nedari to, tu melo sev. Es gribu labu fizisko formu, varbūt tās vesīt, nu, tā vai pašai pateikt. Aizgubināties mēs vienmēr varam atrast, kāpēc nē. Atrast, kāpēc jā, tas ir daudz sarežģītāk, un tas jau uz katram pašam no sevis ir atkarīgs. Jauno gadu sagaidīju noskriemot savu pirmo distanci, izskrēju bez 2012. un atgriezos 20 pāri. Man nākamajā gadā tiešām šie te cimdi daudz, daudz vairāk ir jāpadeldē. Vakardien vēl Pludzos parkā biju, trasa bija vaļā. Pasties kaut kāds video materiāls, kā pareizi ir jātur svars, kur kā jāspiež. Lēna garā sākumā klasiskajā, tagad jau eju slicolīti un aizrauju arvien vairāk. Vienkārši ir jāsāk. Ir jāsāk, un tu iesāc, tu jau iestājas azarts, un tad ir tā, ka, nu, pasties apakaļ, liekas, ka kā es par to varēju tur sēdēt mājās, apmēram, vakarā pie televizoru vai tur pie datoru. Tam nav nekāda sakara ne ar naudu, ne ar smalku aprīkojumu, jo jūs varat sākt kaut vai ar to, ka jūs ejat kājām uz darbu. Cik daudz es investēju savā ķermenī, tik tas un dod arī atpakaļ, un slobas fiziskām aktivitātēm nevar izdarīt. Līdz jaunajam gadam atkal esmu dabūjis augšā latviešu svaru, tā kā nu, uz vasaru tā, kad zem 95, nē, vairāk 93. Cilvēkiem ir gan gribēšana, gan spēks, bet tas gribas spēks bišķiņ trūks, un tas arī liedz viņiem iet ārā un darīt kaut ko. Tur ir jautājums par attieksmi, par piespiešanos un par, pat ne par varēšanu, tikai par attieksmi pret sevi. Lai uzsākt, manuprāt, ir jāatrod sevī tā dirgst. Jā, bāc, nu man taču ir atvilknē, kaut kur skapī stāv sporta čības, kas neko nemaksā man viņus uzvilkt un no rīta izskriet. Pirmos pāris kilometrus tās ir to vērtas, lai pārvarētu slinkumu vai nevēlēšanos. Katru pirmdienu un katru piekdienu mēs tev palīdzēsim sākt. Palīdzēsim iepazīt sportu citā kvalitātē. Būsim arī internetā, lai kopīgiem spēkiem kļūtu labāk. Interneta mājaslapā mums ir svarīgi zināt tavu viedokli, tavus komentārus un tavus ieteikumus, lai mūsu sports vai mūsu tautas sports kļūtu labāks. Tiekamies piekdien!